Sākām labu spēli, cīnījāmies par bumbām. Otrā ceturtajā negājām pēc bumbām vairāk, salūzām aizsardzībā, uzbrukums negāja un viņiem gāja. Tās bija rezultāts. Mīnus 11 punktu pēc pirmā puslaika. Mums vēl daudz jāstrādā, īpaši uzbrukumā. Šodien negāja metieni. Aizsardzība bija laba, 74 punkti pret tādu līmeņu komandu ielaist, tas labi. Bet uzbrukums 40 punkti, tas ir stipri par maz, lai uzvarētu spēli vai arī cīnīties līdzīgi. Pirmajās 10 minūtēs mēs bildījām visu, ko treneris bija līdz. Visi aizsardzībā palīdzējām, saslēdzāmies, cīnījāmies pa bumbām. Nezinu, pēc pirmās ceturtdaļas kaut kas notika. Pirmkārt mēs zaudējām grozu, otrkārt mēs nepalīdzējām viens otram aizsardzībā, līdz ar to mēs uzbrukums mums gāja tieši tāpat kā pirmajā ceturtdaļā, bet aizsardzībā mēs ielaidām, es nezinu, cik tos punktus. Sezonai, ejot uz priekšu, es domāju, būs arvien labāk un labāk. Tagad mēs kopā esam notrenējušies labi kāds 2-3 nedēļas. Tas ir stipri pa maz. Es domāju, būs vairāk spēles. Ar līdzīgiem pretiniekiem sajutīsim to savu spēli un es domāju, būs rezultāts. Šī spēle bija daudz vieglāka nekā pirmā spēle Tallinā. Psiholoģiskā ziņā mums jau esam, protams, Žalgiris ir uzskatīts pa favorītiem pirms spēles jau. Reāli mēs nācām vienkārši ar labām emocijām uz pirmo ceturtdaļu. Otrā, nezinu, kur viņas palika džekiem. Viņi paši pēc tam izrunājām ģērbto, ka tādā veidā mēs nevaram turpināt, kad mēs tikai metam. Es jau visu laiku mēģināju pateikt, bet tomēr to, ko mēs tā darām, cieņos, ir daudz jaunas lietas, ko uzreiz visi tik labi nesaprot, tā kā tam visam vajadzīgs laiks. Kā es teicu, ja mēs nevaram vinēt tādas metienas iemest, kā mēs šodien metām garām daudz, tad mums bija jāizvēlās cits ceļš, kā vinēt to spēli. Vienkārši uzreiz ir maz laiks, reāli pagājis tikai pāris nedēļas kopā ar leģionāriem, nokomplektēs sastāvs pāris nedēļas, un to pāris nedēļas reāli nav iespējams izdarīt. Tā kā mēs trenējamies nākotnē, un es uzskatu, ka skatītājiem būs ko redzēt, un viss būs ļoti, ļoti labi.